Prāta spēles simtgades kauss ir dāvana Latvijai. Tā ir spēle, kurā ik viens interesants tiek aicināts pārbaudīt savas zināšanas par Latviju. Kopā paredzēti 25 atlases posmi 25 Latvijas pilsētās. Aizvadītajā nedēļas nogalē simtgades kauss norisinājās Līvānu novada kultūras centrā. Dalību pasākumā bija pieteikušas 4 komandas. Katrā spēles kārtā kāda no komandām izvēlas tēmu, par kuru būs jautājumi. Katrā kārtā tiek uzdoti 5 jautājumi, uz kuriem 3 minūšu laikā jāsniedz rakstiskas atbildes. Bažāru, bažāru. Muķēs ir lauk traktors, un tad nu priecājas. Ai, cik tie ir skaisti, te varētu ierīkot vienu interjeru seču stilā. Spēles jautājumu loks ir ļoti plašs. Līvānos komandas meklēja atbildes uz jautājumiem par sportu, mākslu, matemātiku, putniem un citām tēmām. Sīvā konkurencē uzvaru simtgades kausa Līvānu posmā izcīnīja komanda Rudzupuķe, kurā apvienojušies pārstāvji no Neicenieku un Rusiņu ģimenēm. Es esmu ar savām meitām un te ir Ināra ar savu, kas ar onkulijā. No onkuli. Vispār divas ģimenes mēs esam. Kā jūs domājāt vispār piedalīties šajās spēlēs? Kas pamudināja, kas motivēja? Lāsums ideja. Vienkārši man tētis par to pastāstīja, ka ir tāda prāta spēle un ka varētu pieteikties, salasīt komandu. Es tā izdomāju, kāpēc gan ne? Kas jums likās grūtākais? Varbūt grūtākā kārta? Jautājumi par sportu visnotaļ. Par politiku arī īstenībā. Linda, Laura un Lāsma Neicinieces, kā arī Pēteris un Ināra Rusiņi stāsta, ka pirms spēles īpaši negatavojās. Komanda esot paļāvusies uz savām zināšanām un pieredzi, un šī pieeja viņus nepievīla. Izcīnīta pirmā vieta Līvānu posmā, kā arī ceļazīme uz Latgales reģiona pusfinālu, par kura norises vietu un laiku informācija vēl sākos. Katrā Latvijas reģionā notiek pa 5 atlases spēlēm, kā arī viens pusfināls. Visvairāk punktu ieguvušās komandas no katra reģiona sacenšas pusfinālā, bet 5, kurām ir visaugstākie rezultāti pusfinālā, kvalificējas turnīra galvenajai spēlei lielajam finālam, kura laikā tiks noskaidrota erudītākā komanda simtgades kausa ieguvēja. Prāta spēlē var piedalīties ik viens, nav noteikts vecuma ierobežojums. Komandās, kuru nosaukumu izvēlas paši dalībnieki, aicinātas apvienoties ģimenes, darba kolēģi, draugi vai kaimiņi. Tā ir spēle visiem. Nākamā spēle notiks 29. Jūnijā Cēsīs. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.